Sveicināti Ventspilnieki! Šīs dienas saule nenoliedzam vēst par pavasari. Ventspilī jaunumi, skatieties mūs! Šodien, 22. februārī, pasludināja saīsināto spriedumu Aivara Lemberga tiesasprāvā. Šī tiesvedība ilga 12 gadus. Lēmums pasludināts Rīgas apgabala tiesā, tātad pirmās instances tiesā, un to var pārsūdzēt 20 dienu laikā. Lembergam piespieda 5 gadus cietumā, 20 000 eiro naudas sodu un mantas konfiskāciju. Tostarp tiesa nolēma konfiscēt arī Lembergam piederošo nekustamo īpašumu Pūzē. Kā tika pieļauts jau iepriekš, tiesa nolēma apcietināt Lembergu tiesas zālē pēc sprieduma nolasīšanas. Jāpiebilst, ka daļa apsūdzība Aivara Lembergā taisnoja un līdz šim prognozētajā 8 gadu cietuma soda netika piemērota, jo tika ieskaitīts arī iepriekš cietumā un mājas arestā pavadītais laiks. Lietā iesaistītājiem Andrijam Lembergam tiesa piesprieda reālu brīvības atņemšanu uz 2 gadiem un 1 mēnesi, bet tiesa zālē neapcietināja. Savukārt uzņēmējam Ansim Stormulim tiesa piesprieda 2 gadu cietuma sodu un arī tiesa zālē neapcietināja. Ventspils pilsētas pašvaldība turpina darbu, to vada Jānis Vitoliņš, kas ir Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks. Lai saņemtu vakcīnu pret COVID-19 vīrusu izplatību, ik viens Latvijā var pieteikties reģistrācijai portālā manavakcīna.lv. Savukārt Ventspils slimnīca nāk uz klajā ar paziņojumu, ka seniori vecumā 70+, šobrīd tiek aicināti pieteikties vakcinācijai arī Ventspils slimnīcā. Šāda iespēja tiek piedāvāta, lai maksimāli operatīvi varētu tikt uzsākt vakcināciju tiklīdz būs pieejamas vakcīnas. Pieteikties iespējams pa tālruni. 6362465. Veicot zvanu, ir jābūt gatavam nosaukt savu personas kodu, vārdu, uzvārdu, tālruņa numuru un e-pasta adrese. Būs iespēja norādīt arī otru kāda tuvinieka tālruņa numuru, uz kur zvanīt, lai justos droši, ka pat tiešām būs steidzamā brīdī šī persona sazvanāma, kad būs pienācis vakcinācijas laiks. Ventspils muzeja pedagogi bija pirmie Latvijā, kas sāka piedāvāt programmas bērniem un ģimenēm attālināti. Proti, tā ir iespēja paviesoties muzeja, apskatīt muzeja priekšmetus un piedalīties ekskursijās no savām mājām. Vairāk sižetā. Programma Latvijas skolas soma ir valsts simtgadē veltītā iniciatīva un pandēmija īsā laikā šo platformu izveidoja par būtiski nepieciešamu visiem Latvijas bērniem un jauniešiem, kas iestrēga attālinātajās mācībās, bet vecāki nonāca strupceļā nedēļas nogalēs, jo ierobežojumu apmeklējumiem slēdz arī muzejus, teātris un izstāžu zāles. Kultūras ministrija sadarbībā ar Valsts izglītības satura centru meklē izglītības un kultūras profesionāļus, lai digitālā veidā dotu iespēju piedalīties kultūras norisēs – mūzikā, teātrī, dejā, kino, literatūrā un citā kultūras mantojumā. Ventspils muzejs pirmais Latvijā drosmīgi piedāvāja muzeja pedagoģiskās nodarbības attālināti. Es ļoti esmu pateicīga saviem muzeja pedagogiem par radošumu, par tām idejām, ko viņi ir izstrādājuši, un mēs bijām pirmie Latvijā, kas piedāvāja muzeja pedagoģiju saskaņojot ar kultūras ministriju, un mēs piedāvājām muzeja pedagoģiju skolas somas ietvaros. Mēs specializējamies skolas somas muzeja pedagoģijas piedāvājumā pirms skolas izglītības iestādēm un sākums skolas izglītības iestādēm. Te jāpaskaidro, ka Ventspils muzejam ir vairākas struktūrvienības, tāpēc muzeja pedagogi programmas gatavo gan amatu mājā, gan Livonijas ordeņa pilī. Arī pie jūras brīvdabas muzejā, kur ar milzīgu interesi Latvijas skolas pieslēdzās programmai, kas bija sagatavot kā skaidrojums meteņu tradīcijām. Pa šo laiku esam auguši un guvuši lielāku pieredzi, un nu mēs esam nokļuvuši līdz tādu studijas tipa Zoom nodarbībām. Ne visi atbrauks uz brīvdabas muzeju vai uz Dorbas muzeju, un ne visiem arī nav jābrauc. Un šādā veidā paplašināt savu skolu programmu ir lieliski iespēju. Nodarbības internetā ievērojami paplašinājušas skolēnu iespējas izpētīt muzeja kolekcijas, netraucēt klausīties stāstus, bet muzeja ļaudīm tā ir iespēja atkal justies noderīgiem ļoti plašā Latvijas teritorijā vienlaicīgi. Tomēr viss negāja tik gludi. Ne visas senās muzeja ēkas ir nodrošināts ar datoriem, ātri internetu, kamerām un prožektoriem. Drīzāk netuvu tam. Jā, un izrādījās, ka ārkārtīgi svarīga lieta, kas ir internets, un tas ir jāpievēl klāt, jo Brīvdabas muzejā notika tāds kurios, ka izrādās, ka nav internets, un tas aizslēdz iespēju nokļūt Zoomā, un mēs vilkām kabeli pa pļavu, un likām rūterus pļavā, un tādā veidā mēs nodarbības vadījām smiltnieku mājā slavenajā ar rūteriem pļavā.
Kurzemes televīzija piedalījās nodarbībā Herberta Dorbes memoriālajā muzejā. Februārs ir rakstnieku jubilejas mēnesis, un tāpēc bērndārs un sākums skolas vecuma mazos atkal uzrunā Ainara brālīti meklē cālīti. Un arī otra Dorbes populārā bērnu grāmata Tas notika kaķpēdiņu bulvārī. Šajā mājā, kurš ir maziņš kā vecīšs cimdiņš, satilps daudz cilvēku, bet tikai satilt nevajag šajās attālinātās nodarbībās. Tā kā tā ir jauna labs puse muzeja vēsturē. Es domāju, ka jā. Un paliekoši. Aba šīs grāmatas ir pārizdotas, un lai arī sarakstīts tā, lai 1973. un 74. Gadā, tās joprojām ļoti patīk mazajiem. Un arī lielajiem, jo nodarbībā fragmentus lasīja tas būsulis. Un mēs varam vienā dienā pārskriet pāri visai Latvijai. Un viens dienas laikā satikt gan cilvēks no Daugavpils, gan no Saldus, un pat vienlaicīgi. Un vispār mums ir doma, ka jātiek ir... ārā no Latvijas un vēl tālāk kaut līdz mēnesim, ja vien tur ir internets. Satraukušās, bet jauna ideja pārņemtas, muzeja pedagoģi stāst par Zoom platformas iespējām. Par to, kā pavasarī taisīs piedāvājumu vidusskolēniem par Ventspils rakstnieku Mīles dzeju. Par to, ka lieldienas Ventspils brīvdabas muzejā notiks gan klātienē, gan attālināti visiem Latvijā un ārpus tās. Un stāst arī par to, ka muzeja nekad vairs nebūs tie muzeji, kas bija pirms pandēmijas. Šis laiks ir devis iespēju jaunajām tehnoloģijām. Posmā starp Valentīna dienu un 8. Martu uzņēmums Ventspils reizes aicināja tuvāk iepazīties ar savu kolektīvu un šoreiz uzrunājām daļādzimumu pārstāvis. Februārs tiek uzskatīts par mīlestības mēnesi. Televīzijas filmēšanas komanda viesojās uzņēmumā Ventspils reizes, kur darbības sfēra ir pasažieru pārvadājumi, nozara saistīta ar transportu. Bet kā izrādās, uzņēmuma kolektīvā ir ļoti daudz sievietes, tāpēc šoreiz jums stāstīsim par sievietēm, kuras mīl savu darbu. Es vienmēr esmu gribējusi strādāt ar cilvēkiem. Jau skolas laikā man bija vēlme strādāt vai nu pa pirmo trīs klašu skolotāju vai arī pa psihologu. Vienkārši kaut kā tā dzīvē arī iegrozījies, ka tā ir bijis un sanācis, nu, kad darbs tomēr ir ar cilvēkiem. Ginta uzņēmumā strādā jau 15 gadus, piedzīvota arī izaugsme, jo sākotnēji ieņemtais amats bija sekretāre. Nu ir personāla daļas vadītāja un ir tā, kas uzņēmumā darbojās kvalitātes sistēmas ieviešanā. Kopumā Ventspils reisā tādas ir ieviestas pavisam četras. Gins viens no hobijiem ir sports. Bieži viņu sastopam arī dažādās skriešanas sacensībās. Stāsta, ka interesantākais darbā ir satikt dažādus cilvēkus, iedrošināt viņus nebaidīties. Kristīna Birziņa, ja tā ir mums atbūs vadītāja, kas atnāca arī uzreiz pēc autoskolas, tikko nokārtojas D kategoriju. Un sevi ļoti ātri pierādīja, kad ir spējīga braukt uz dažādas ietilpības autobusiem. Tāpēc, nu, tai darbā ir tās gandarījums sajūta, kad tu redzi, kad citiem ir izaugsme. Kad tu esi pieņems pareizo lēmumu, pieņemot varbūt to cilvēku darbā. Arī Inga uzņēmumā strādā jau 15 gadus kā dispečere. Viņas darba pienākumos ir nodrošināt un sastādīt grafikus tā, lai uz ikvienas līnijas būtu savs autobusu vadītājs. Atrast arī aizvietotāji, kāda šofera probūtnes laikā. Ļoti raibas dienas ir bijušas, ir bijis ļoti, ļoti daudz darba, ļoti spraigas, jo autobusu vadītāji trūkst vienmēr. Un arī nu, šobrīd ir tā varbūt vairāk nodrošināti. Viņš skaidro, ka viss saspringtākais laiks ir tieši vasarā, kad jāplāno turisma braucieni. Un ir arī ikdienas reisi. Inga ir tā, kurai sanāk bieži kontaktēties tieši ar šoferiem. Šoferīši ir ļoti atsaucīgi un kontakts mums ir tiešām ciešs. Es zinu, tieksim, šoferīts, kurš remontu veic mājās un tad nevar. Teiksim, paziņojā, vai atkal man nepieciešams vairāk pastrādāt, ir vairāk vajag naudiņas, tā kā kontakts ir ļoti cieši un cenšamies visādā situācijā un es eju pretī un man nāk ļoti pretī autobusu vadītāji un izpildu reizes un ir izpalīdzīga. Protams, ikdienā ir nācies arī kļūdīties, piedzīvots ir daudz, bet vienmēr ar kolēģu palīdzību ir izdevies problēmu atrisināt veiksmīgi. Tā stāsta Inga. Nākamā mūsu stāsta varona ir Daina, kura tāpat ir viena no ilgadējām darbiniecēm. Par sevi stāsta, ka ir dzīves priecīga optimiste un bieži nācies darbā arī kolēģiem palīdzēt. Un tiešām šādām īpašībām ir jāpiemīt sekretārei. Katra diena ir savādāk tomēr. Jā. Viņi nelīdzinās iepriekšējai dienai, jo divi vienādi diena tā kā nav.
Nu, ir diezgan, var teikt, ka diezgan tā kā radošs darbs, jo nu, nav rutīna. Jo, nu, viņi ir, nekad nevar paredzēt, kas tad ir dienā īsti. Nu, aptuveni jau es saprotu, kas ir jādara, ja, bet visādi mēdz būt visādas korekcijas tajā manā darba dienā. Daina ir viena no tām darbiniecēm, kura bieži uzņēmumu dodas pārstāvēt arī dažādos Ventspils sabiedriskos pasākumos. Ik gadu organizē komandu, kas piedalās nūjošanas festivālā. Savukārt, Agijas darba stāžu uzņēmumā salīdzinot ar citām stāstu varonēm nav tik liels. Tie ir 3 gadi, taču viņas darbs ir ļoti atbildīgs, jo nāks analizēt reisus, pasažieru skaitu. Nav rutīna. Šeit nav tā, ka visu dienu jānosēž arī ir citreiz kaut kur uz pieturām jābrauc. Ar šogad sākām novadu braukt, tad braucām meklēt, kur ir stikli, kur ir... pieturas tajās novada vietā. Nu, interesanti. Cilvēki arī maršrutos jums izbraukt citreiz? Jā, jo mēs skatāmies, kas ir pieturvietās izvietots, kāds nu, attiešanas laika pieturvietās. Visi šīs 4 stāstu varons savu darbu augstu vērtē un pilda to ar vislielāko prieku. Regulāri seko līdzi arī dažādām nozaras aktualitātēm un attīstībai. Šo stāstu rubriku turpināsim arī kādā no nākamajām pārraidēm, bet tad jau ar jauniem varoņiem. Ar cerībām uz visu labu atzimšanu dabā un cilvēkos mēs no jums atvedāmies, tiekamies atkal rīt, kā ierasts 17.30, skatieties mūsu atkārtojumos internetā. Rezervācijas slēpošanas kalna apmeklējumam tiks atvērta katru nedēļu, pirmdienās un ceturtdienās pulkstens 10:00. Lai regulētu personu skaitu kalnā, apmeklētājiem jāveic iepriekšēja rezervācija lietotnē Būkla. Trases apmeklējumi sadalīti 2 stundu ilgās sesijās. Slēpošanas kalnā Lemberga Hūta pieejama arī distanču slēpošanas trase tā ierīkotu piedzīvojumu parka teritorijā, apmēram 2 km garumā. Apmeklējuma rezervācija uz distanču slēpošanas trasi nav jāveic. Patīkams plus. Slēpošanas kalna Lemberga Hūta apmeklētājiem tiek piedāvāta iespēja nakšņot Tomskā centra Ventspils viesnīcā par īpaši izdevīgu cenu. Atlaidi tiek piemērota uzrādot kuponu viesnīcā. To var saņemt Slēpošanas kalnā Lemberga Hūta pie kases.